Par piedzīvojumu braucienu ar džipiem Tebras ekspedīcijas starta punktu šogad izvēlēts Krundas novadā esošā Krodziņa rančo apkārtne. Tebras ekspedīcija ir lielākais 4x4 pasākums pavasarī, kad braucēji savas prasmes un spēkratu izturību pārbaudu vietās, ko saucam par bezceļiem. Šāds pasākums notika jau 17. Reizi, bet šogad pirmo reizi Latvijā paralēli tika rīkots arī Geofind, jeb tādu slēpņu un kontrolu punktu meklēšana, kuri ir sasniedzami tikai 4x4 apvidus auto. Pasākuma organizators atzīst, ka iedvesmojies no tradicionālā geokašinga jeb slēpņošanas. Man 10 gadu laikā, kopš es organizēju šādas pasākumus, ir diezgan liela tāda informācijas bāze par visādām interesantām vietām, objektiem. Tad es iedomājos, ka kāpēc gan es nevarētu piedāvāt cilvēkiem nu, ar apvidus automašīnām, kāpēc gan viņi nevarētu braukt un meklēt jā, un ieraudzīt to, ko es zinu. Kungi un dāmas, zēni un meitenes, nu ko apsveicu jūs, kā jau rakstīts grāmatiņā, ar pirmo šā veida pasākumu Latvijā, 4x4 Geofind. Tātad ceru, ka jūs esat daudz maz tikuši galā ar koordinātu ievadīšanu kaut kur, kur no jums viņus ir izdevies ievadīt. Jo nu, bez koordinātiem droši vien būs grūti, jo tātad šie punkti nav kā ierasts bezceļu braucēju vidū skaidri pie koka, labi redzami, bet nu, tātad ir noslēpts. Punkts izskatās kā zaļā A5 formāta. Ielaminēta plāksnīte ar 4x4 Geofind logo. Otrā pusē tātad viņai ir kods, kurš jums ir jānojaukst. Un tātad laika norma jums ir no starta, kurš to līdz būs 8 stundas. Nu, jūs jau varat braukt arī vēlāk, bet nu, rezultāts mēs skatīsim principā tiem, kas 8 stundās būs iekļaujuši. Pirmie, kas pieteicās doties šai braucienā, bija ekipāža no Tukuma. Pieredze braukšanā pa bezceļiem viņiem liela, bet slēpņošanai ļaušies pirmo reizi. Katrs apslēptais objekts novērtēts ar sasniedzamībai atbilstošu punktu skaitu. Veiksmīgākajiem – speciāla balva. Par slēpņu vietām izvēlētas gan vecas ēkas, pamestas armijas daļas, arī kādreizējā bānīšu ceļš. Mums vajadzētu tur trāpīt, nav? Un kaut kas ir braucis. Ar te mums nevajag? Tālāk ir lielāks ceļš, varbūt, ka tur, bet... Pēc kartēm. Pēc visādām kartēm, pēc topo kartēm, kādas ir pieejamas. Un pēc stigām, pēc ceļiem, nu, principā karta, bez kartas ir grūti. Galvenais, lai ir ar ko kopā braukt. Mašīna var dabūt, bet lai ir interesi citiem komandas locekļiem. Priecē tas, ka pietiek arī dubļu Geofindā. Nu, sportiskais gars kā vienmēr. Daba, daudz vietas neredzētas, parasti arī var kaut ko jaunu atklāt. Un adrenalīns. Tāpatās jau tas sports un tā vēlme uzvarēt, izdarīt ātrāk. Pirmais Geofind pulcē vairāk nekā 10 ekipāžas. Organizatori atzīst, ka šo slēpņošanas veidu attīstīs un rīkos arī citviet Latvijā. Ieva Benefelda, Lāns Peršavičs, Krundas televīzija.